Re, viss ēters ir te! Krāšņadīti cimdi īpašā izstādē Alsungas kultūras namā būs aplūkojami no šodienas līdz 20. aprīlim. Izstāde veidot kā noslēguma pasākums suitu cimdu adīšanas meistarklasēm, kas notika attālināti no pērnā novembra līdz šī gada martam. Kādas ir cimdu adīšanas tradīcijas? Pašreizē to radīšanas un valkāšanas mode. Tātad daļ mēs jātāsim biedrības etniskās kultūras centra suiti valdes priekšsēdētāji Dacē Martinovai. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt no skaistās saulainās suitu zemes. Jā, diezgan ražīga jums tā meistarklase ir bijusi. Es saprotu, 171 cimdu pāris izstādi aplūkojums. Cik tad liels adītāja pulks bija? Varbūt, ka piecetā visu to arī sataisīja. Nu, varbūt jāsāk vispār par šo tēmu runāt no pirmsākumiem, varbūt divu gadu veciem notikumiem. Mums aizsākās 2020. Gadā pētījums par suitu cimdiem, un mēs apzinājam Latvijas muzeju un privāto pūru. Un turpinot šo pētījumu, kura rezultātā gribam tikt pie skaistas suitu cimdu grāmatas, tad strādājot ar šo materiālu sapratām, ka ir ļoti daudz pašiem jāmācās un daudz kas jāizzina. Un šoziem mēs organizējām Zoom meistarklases cimdu adīšanā, bet jāsaka tā, ka šie visi cimdiņi nav radušies šoziem. Šeit ir daudzu studiju darbiņi, kas ir radušies arī tā kā iepriekšējos gadus un priecē mūs ar savu krājumu un ar to lielo atsaucību, kāda bija no Kurzemes un arī Rīgas un arī pat no Luksemburgas mums ir atsūtīti cimdiņu izstādē. Tā cik tu adītāji bija? Cik tu adītāji? Nu, meistarklasē sākotnēji pieteicās vairākās 100 adīt gribētājs, bet nu, tur pakāpeniski, tur mazliet mainījās tas skaits, bet tā stabili noturējās 60 adītājs, kurus mācījās dažādas prasmes. Kadros mēs redzam arī šos attēlus jau no izstādes, redzējām video nedaudz, kur redzam tiešām daudzveidību. Kā vispār tā profesionāli raugoties to ornamentālo dažādību raksturot? Tiešām arī viss spektrs pārstāvēts iespējamais rakstu rakstiem? Nu, jāsaka tā, kad šajā izstādē nebija uzstādījums tikai suitu etnogrāfiskie cimdi. Šeit ir arī dažādi citi novada raksturīgie cimdi. Nu, tā kā nu, suiti jau vienmēr ir izcēlušies ar ļoti krāšņām krāsām un sarežģītiem rakstiem. Nu, tā kā jā, nu, suiti jau ar ornamentiem ir bagāti. Gan zeķēs, gan cimdos, gan citos tekstīlijās. Un par to kārtējo reizi, protams, var pārliecināties arī aplūkojot šo izstādi. Otrdienās, trešdienās, ceturtdienās un piektdienās no 8 rītā līdz 4 pēcpusdienā. Tātad šī izstāde arī ir